Re, viss ēters ir te! Nedēļas nogalē, nu vismaz Liepāja, manuprāt, es gribētu teikt, ka negulēs, jo būs kustībā un notiks festivāls Summer Sound 2022. Tur jūra, saule, draugi un dejas līdz saulēktam atkal būs realitāte. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas festivāla Summer Sound organizētājs Uldis Pabērziņš. Labrīt! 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 Nu, redzam, jūs esat noteikti Liepājas pludmalē. Kāds laiks un kādi vēji šorīt pūš Liepājā? Jā, laiciņš ir ļoti labs. Protams, pūš, kā jau Liepājā pūš vējš, var parādīt, ka viss pludmalis izskatās. Bet jā, mēs jau esam kopš piekdienas sākuši darbus, lai uzbūvētu Summer Sound pēc 3 gadu pauzes. Jā, tiešām pēc pauzes tradīcija atkal turpināsies, droši vien par to prieks gan jums pašiem, gan arī uzticīgajiem festivāla apmeklētājiem. 29. un 30. jūlijas ir šī gada datumi. Cik gatavi esat? Parasti jau tieši brīdis pirms ir tas darbiem pilnākais. Jā, nu tieši tā. Pašlaik mēs sākam iekārtot teritoriju un sagatavot visus, kas nepieciešams. Redzēt, aizmugrē jau lielo skatuvi esam sākuši būvēt, kas būs tikpat iespaidīgi tā kā pagājušoreiz. Kas ir pagājušoreiz bijuši, tie jau zina, kā aptuveni izskatās, bet būs kaut kādi nelieli jauninājumi. Un strādājam pie visas teritorijas iekārtošanas. Jā. Bet nu, tie, kas nezina, kādu skatuvi varētu iespējams izskatīties, piemēram, mēs ar Karīnu, mēs iepriekšreiz nebijām tur. Kā tad, kas ir tie iedvesmu savoti, kur smeļaties, lai skatuvus būvētu? Tas ir tāda mana paša idejas, kā tas varētu izskatīties. Es esmu domājis arī par to, lai kaut kādā veidā atšķirtos no citiem masu pasākumiem, jo bieži vien ir redzams tās standarta būves. Tad šo mēs būvējam drusi atšķirīgi un ar savu raksturu. Ko es vēl varu piebilst, ka šogad mums teritorijā arī būs vairākas jaunas teiksim, lietas, kas iepriekš nav bijušas. Būs gan vairākas VIP zonas, pie trijām skatuvēm būs, bet diemžēl tās VIP biļetes jau ir iztirgotas. Tās jau būs pilnas un mums arī otrā pludmales skatuvē izskatīsies nedaudz savādāk arī ar kaut kādu jau papildinājumu un būs interesanti. Jā. Nu un viens no galvenajiem jautājumiem, protams, kādi tad mākslinieki šogad būs festivālā, redzami, dzirdami? Jā. Protams, Summer Sound katru reizi ir pulcējis ievērojumu skaitu mākslinieku. Pamatā mēs pulcējam pašmāju māksliniekus. Tā tad ir headlineri, mums ir no latviešu māksliniekiem Gačo un Muzīka, bet, protams, būs arī Ansis, būs Da Gamba, būs Raus Eilans, viss hip-hopa ziets būs arī viss. Singapūras satīns, kreisais krasts, Rolančē, parkā būs Jumprav, astronauti, karnevāli jūs, citi zēni. Man liekas, pilns komplekss no Latvijas mūziķiem. Un kā mums, protams, ir ārzemju mākslinieki, no 6 valstīm šogad mums ir mākslinieki. Un tie lielākie būs divi britu DJ, piekdien būs Riton. Un jā, viņam ir tā dziesma par piekdienu, visi droši vien arī to ir dzirdējuši radio stacijās. Un sestdien mums būs John Newman, tas ir arī ievērojams mākslinieks, jā, tā ka būs kārtīga ballīte gan piekdien, gan sestdien. Un kas ir būtiski, mums balle ir līdz pat 6 rītā. Aktivitātes un mākslinieki un dažādas DJ darbosies līdz pat agram rītam. Ne cik jauki par ballītes noskaņu runāt pirmdienā, kas notiks patiesībā piekdien un sestdien. Nu ko, lai tiešām lai viss veiksmīgi, lai izdodas, lai viss kārtībā šī gada festivālā. Paldies! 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 Jā, paldies jums! Summer Sound organizētājs Uldis Pabērziņš.